Jau 10 gadus aprīlī Daugavpilī notiek peldēšanas sacensības par uzņēmuma Daudzkuma dibinātāja Marijana Pankeviča kausu. Šogad valsts gimnāzijas baseinā pulcējās vairāk nekā 80 dažāda vecuma dalībnieki, kuri uzstājās dažādās distancēs. Visaizraujošākā izrādījās 1,5 kilometra peldēšanas distance. 1500 tas ir vislielākā olimpiskā distance baseinos. Vispār Latvijā mēs to varam tik, nopildīt tikai vienu reizi gadā, bet tur ir arī atlases normatīvi, ne katrs to var atļauties. Šī distance netika izvēlēta nejauši. Marijanam Pankevičam patika nākt uz baseinu agri no rīta un nopeldēt tieši 1,5 kilometra. Jau 5. gadu pēc kārtas turamies pie vienas un tās pašas programmas. Ir iespēja nopeldēt arī tiem, kuri nevar kur ir sprinteri, divas sprinta distances un divi peldējumi komplekti, tad divi peldējumi pēc pietiekuma rezultātiem, divi ātrākie peldējumi un mēs peldam arī garu distanci un tā nolēmam, ka vis stiprākais, vis izturīgākais, vis drosmīgākais uzvarētājs 1500 metrus brīvā stila ar iegūs Marijana Pankeviča piemiņas kausu. Šogad Marijana Pankeviča kausu atkal ieguva Daniels Narajevs. Jaunajam sportistam izdevās uzstādīt jaunu pilsētas rekordu, kas turējās vairāk nekā 25 gadus. Daniels 1500 metrus nopeldēja 17 minūtēs, 20 sekundēs un 50 sekundes simtdaļās. Kopumā tika pasniegts liels medaļu skaits zēniem un meitenēm, dažādās distancēs un peldēšanas stilos. Šīs bija vienas no pēdējām sacensībām pirms sezonas noslēguma. Tagad daudzus dalībniekus sagaida Latvijas čempionāts.